4. Pagaidu, nu te. Lūk, jā, tā es vaļu. Neizvērši bišķi. Jums tu tā jau sataisīt par nedēļā. Skaisti. Skaisti vēl negrieskies darbu. Rudens vēļ. Pitsaka. Ej, darbu. Diezgan vēl. Vēl. Vai? Nu, kamēr neesi apbalot pitsaka. Ej, darbu. Diezgan vēl. Vēl.
kopiņš darst. Pēdējā ābele šeit nolūzis. Un tur... Mēs dzīvojam pie patās četī. Redzēt? Varbūt, ka var redzēt. Logs, ne, nezinu. Stipri šobus. Jā. Tur, tur tā gaisa spīd. Ā, var redzēt. Gal, man neko man logs redzēt divi. Tos trūmos. Zariet. O, izdīvumos.